Labdien visiem! Šodienas pasākums nav domāts kā tāda stingri akadēmiska konference. Tādēļ ļaujiet man jūs uzrunāt ļoti vienkārši. Mīļie draugi, esiet sveicināti, sirsnīgi sveicināti Rīgas Luteru draudzes namā. Mūsu diskusijā par luteriskās baznīcas lomu Latvijas sabiedrībā. Šī diskusija ir mēģinājums rast un veidot tādu kā telpu sarunām un dažādiem viedokļiem par to, kas mēs kā luteriskā baznīca esam. Kā mēs saredzam paši sevi, kā mūs vērtē citi cilvēki, kas ir bijis līdzšinējais baznīcas pienesums sabiedrības veidošanā, izaugsmē, un kāda ir mūsu vieta Latvijas nākotnē. Kādā dokumentā, kuru mēs nesen saņēmām, ir rakstīts, ka Latvijas evaņģēliska luteriskā baznīca un Latvijas evaņģēliska luteriskā baznīca ārpus Latvijas, ka tās vieno kopīga izcelšanās, vēsture, valoda, ticība un sakramenti. Un tās vēlas šīs saites saglabāt un padziļināt. Un tāpēc konferences organizatori uzskatīja, ka tas ir tikai pašsaprotami aicināt abu baznīcas pārstāvjus izteikt savu redzējumu par luteriskās baznīcas lomu un vietu Latvijas sabiedrībā. Un tādēļ lielu paldies mēs sakām arhibiskupam Jānim Vanagam, prāvestei Ievai Graufeldei par līdzdalību konferencē. Taču ir būtiski uzklausīt arī tādu ekspertu un profesionāļu viedokļus un vērtējumus, kas nav varbūt tiešā veidā saistīti ar baznīcas institūciju. Un par to liels paldies Latvijas Universitātes humanitāro zinātņu fakultātes docentei Aivitai Putniņai, arī Latvijas Universitātes teoloģijas fakultātes profesoram Valdim Tēraldkalnam, kuru gan es pagaidām šeit neredzu, bet viņš noteikti būs. Un pavisam noteikti ap pulksten diviem Latvijā ielidos arī filozofs un izdevējs Arnis Rītups, kuru mēs arī ceram šodien šeit dzirdēt. Tas, kā norisināsies mūsu konferences, darba kārtība jums ir zināma un redzama, proti mēs aicināsim lektorus apmēram 30 minūšu garam priekšlasījumam, pēc kura mums būs iespēja uzreiz uzdot jautājumus. Man rokās būs pārnēsājums mikrofons, es pieiešu pie katra no jums, kas gribēsiet uzdot jautājumu, jo mēs šo visu filmējam un arī ierakstam, tādēļ ir būtiski jautājums uzdot tos pasakot mikrofonā. Būs vairākas kafijas pauzes ar lielākām vai mazākām iespējām kaut ko baudīt tur tajās pa vidu. Un mēs ceram, ka visa mūsu šīs dienas konferences noslēgsies ar tādu kopīgu paneļu diskusiju, uz kuru mēs ceram, paliks iespēja robežās arī mūsu lektori. Un, kas zina, varbūt mēs būsim mazliet lielākā skaidrībā par to, kas mēs esam un uz kuriem mēs dodamies. Bet ziniet, es ieskatījos šīs dienas lozungu vārdā. Es atceros reiz kaut kur šķiet arhibīskaps rakstīja, vai ne šajā pašā gada grāmatā, ka lozungu vārdi jums nepārāk patīk, jo tie mēdz būt izrauti no konteksta. Bet es esmu ļoti bieži ievērojis, ka tādā dīvainā kārtā lozungu vārdi dažkārt ir ārkārtīgi precīzi tam gadījumam, tai kopā sanākšanai, kurā tie tiek nolasīti. Un šīs dienas lozungu vārds pirmajā laiku grāmatā 17. Nodaļā saka, ko tu, kungs, svētī, tas ir svētīts uz mūžiem. Un pirmajā Pētera vēstulē 3. Nodaļā dodiet svētību, jo jūs esat aicināti, lai iemantotu svētību. Un es domāju, kur vēl skaistāks vadmotīvs, kur vēl skaistāks ceļavārdi šai mūsu šodienas kopā sanākšanas reizei. Paldies, tie ir daži ievadvārdi no manas puses, un es gribētu dot uzreiz vārdu arhibīskapam Jānim Vanagam, kā mēs rakstījām par pašizpratni, par to, kas ir Latvijas evaņģēliska luteriskā baznīca šeit Latvijā. Paldies.
Arī es tad sākušu tā kā tik iedibināts, mīļie draugi. Dažādi pārsteigumi. Es saņēmu tādu norādījumu, ka man būs jārunā 45 minūtes. Tagad 30, es tā centos aizpildīt 45 minūtes. Bet nu, cerēsim, ka kaut kā tiksim galā. Īstenībā jau šis nav tāds īstais laiks, man liekas, šai konferencei, jo man būtu gribējies, kad mēs varētu par šo tematu runāt pēc sinodes, jo sinodē tiks apspriests viens dokuments, kur diezgan daudz ir runāts par baznīcas pašizpratni, tādu vīziju un stratēģiju, kur veseli nodaļa šim tematam ir veltīta. Bet tā, ka tas vēl nav apstiprināts sinodē šis dokuments, tad es viņu necitēšu, neizmantošu. Un par to drusku žēl. Un tāpēc, nu, kā jūs paši saprot, jautājums par baznīcas pašizpratni prasīt kaut kādu pētījumu veikt, lai es noskaidrotu, lai varētu noskaidrot, kā tad mūsu baznīca uz sevi skatās. Šāds sinodes balsojums varētu būt tāds pētījums. Tagad es varēšu varbūt kaut kādas savas domas par to pateikt. Tas nav, teiksim, nekas tāds programmātisks, bet tas ir manas domas. Un varētu sākt ar to, ka vai jūs zināt, ar ko bīskaps atšķiras no teoloģijas profesora? To man teica profesors Slenska savā laikā. Ka profesors, esot motociklists, teologs, profesors, uzsēž un brauc, kur grib un kā grib. Bīskaps ir autobusu šoferis. Viņam jārūpējas par to, lai pasažieri pa noteikto maršrutu nonākt noliktajā gala punktā turklāt laikā, dzīvi un veseli. Tādēļ runājot par baznīcas pašizpratni, mūsdienu kontekstā droši vien bija tīri noderīgi, kā pirmo runātāju ielikt bīskapu, jo tas nebūs nekas revolucionārs vai nekas neparasts, kā jūs zināt, autobusā pat nav obligāti pasažieriem piesprādzēties. Luterāņu dievkalpojumā ir daļas, ko sauc par ordinārijumu un daļas, ko sauc par propriumu. Ordinārijumi ir tās, kuras paliek nemainīgas visu gadu, neatkarīgi no tā, vai dievkalpojums ir gaveņu laikā vai gaviļu laikā, vasarsvētkos vai ziemsvētkos. Propriumi ir tās daļas, kas ir pieskaņotas liturģiskā gada laikam. Es domāju, ka līdzīgi ir arī ar baznīcas izpratni un tā tad arī ar baznīcas pašizpratni. Tajā ir daļas, kas paliek nemainīgas cauri laikiem, jo tās izriet no tā, kas baznīca ir, no tās būtības un no tās sūtības, un arī ir tas, kas ierakstās laikā, kurā tā dzīvo un kalpo. Abas daļas ir nenodalāmi saistītas un viena izriet no otras. Tās nevar būt konfliktā, tām jābūt organiskā saskaņā. Vispirms par to, ko varētu nosaukt par tādu ekleziologisko ordināriju, jeb par to, kas baznīca ir jebkurā laikmetā. Palasot portālos komentārus zem rakstiem par reliģiju, var novērot, ka arī cilvēkiem, kuri tic Dieva esamībai un pieļauj, ka varētu būt ar viņu kādās attiecībās, ļoti bieži ir jautājums vai pat skepse, kādēļ gan manās attiecībās ar manu Dievu, pa starpu jābūt vēl kādai reliģiskai organizācijai. Tieši tā baznīca bieži uztver kā reliģisku organizāciju, kuru cilvēki ir izveidojuši labākai savu reliģisko interešu īstenošanai. Piederība tāda veida organizācijā mūsdienās var būt tikai fakultatīva un brīvprātīga. Lai piesaistītu vairāk biedru, tām jācenšas būt konkurētspējīgām, demonstrējot savu liederību un pievilcību. Tāda mēdz būt arī kadreiz baznīcas pašizpratne. Tomēr pārliecinošāks motīvs par pievilcību noteikti ir nepieciešamība. Lai nepieciešamības aspektu ieraudzītu, vispirms jāņem vērā, ka kristietība, un te es sākšu dažas lietas, kuras mani studenti, kuras es arī šeit redzu, pavisam nesen ir dzirdējuši, kristietība ir viscaur iemiesošanās reliģija. Ja no tās paņemt ārā Kristus iemiesošanos, nekas tur daudz pāri nepaliktu. Dievs dažādi ir bijis klāts, dzīvojis starp cilvēkiem savas tautas vidū, kā ērkšķ krūmas degoši parādījās, tad gāja tautai pa priekšu mākoņu un uguns stabā,
šķirst vāks svētajā vietā bija vieta, no kurienes Dievs runāja uz cilvēkiem un laiku piepildījumā, tas bija Jēzus piedzima. Kad un visu svarīgāko, visu būtisko, ko Dievs gribēja cilvēkiem atklāt, parādīt, kalpot, izdarīt, viņš izdarīja, būdams iemiesojies, caur iemiesošanos. Kad kungs Jēzus pabeidza savu kalpošanu virs zemes, viņš atgriezās pie tēva. Taču viņš neatstāja zemi bez sava ķermeņa. Viņa ķermenis ir baznīca. Mēs lasām Efeziešu vēstulē, visu Dievs ir nolicis zem Kristus kājām, bet viņu pašu kā galvu pāri visam. Un, ir devis baznīcai eklezijā, kas ir viņa miesa, piepildījums viņa, kas visur visu piepilda. Un pirmā Korintiešu vēstulē 12. Nodaļā par to diezgan daudz ir rakstīts, bet pats kompaktākais pants ir, jūs esat Kristus ķermenis un katrs par sevi tā locekļi. Un tā nav nekāda metafora, bet baznīca ir inkarnācijas turpinājums, jeb ķermenis, kurā Kristus dzīvo pasaulē šodien. Ķermenis, kurā var viņu sastapt, dzirdēt, pieskarties, sadraudzēties, pat apēst un izdzert, kur viņš tā ir klāt. Baznīcai ir dots svētais gars, kurā tas mājo. Mūsu latviešu teologs, kurš ir vienīgais, faktiski, man liekas, mūsu tāds īsts ekleziologs, jo viņš par baznīcas jautājumiem savu disertāciju rakstījis, Edgars Rumba, raksta tā, ka svētais gars, kas darbojas vienīgi baznīcā, kā visu kristīto kopīpašums, ir ciešāk saistīts ar draudzi un baznīcu nekā ar indivīdu. Tātad mēs varam secināt, ka kristietība ir viscaur iemiesošanās reliģija un to, ka kristietība ir viscaur ekleziāla, baznīciska. Ja no kristīgās ticības paņem nost baznīcu, nekas no tās pāri nepaliek, jo baznīca ir tas ķermenis, kur šī ticība dzīvo. Edgars Rumba raksta, šī Dieva baznīca ir arī Kristus baznīca, un tālāk ļoti stipriem vārdiem. Tā ir pats Kristus, Kristus miesa un Jēra līgava jeb sieva. Kristus ir eklezijā, jeb baznīca, un eklezijā baznīca ir Kristus. Bez Kristus nav baznīcas, bet bez baznīcas nav arī Kristus. Kristus ir tas, kas viņš ir tikai savā miesā. Viņa dzīvē realizējas, piepildās, iegūst saturu un kļūst patiesa baznīca, eklezija. Kristus pārpasaulīgajai personai neatbilst kristīgais indivīds, bet baznīca. Atceros vēl kā padomju laikos, neilgi pēc pievēršanās kristietībai, es piedzīvoju lielu apjukumu sarunā ar kādu sievieti. Mēs runājam par to, kāpēc arī viņai varbūt vajadzētu pievērsties ticībai. Detaļas man nav palikušas atmiņā, taču es atceros, ka kādā brīdī es argumentēju, bet ja cilvēks grib būt labs, uz ko viņa man atbildēja nevis retoriski, bet tā no sirds, bet Jāni, bet kāpēc man jābūt labai? Man nebija ko atbildēt, kā tas gadās, ka tu esi balstījies uz kādu pieņēmumu, ko it kā visi ar tevi dala, ka cilvēkam, protams, jābūt labam, bet ir viens cilvēks, kurš tā nedomā. Un man īsti nebija ko atbildēt. Cits pretjautājums varētu būt bijis, vai tad reliģija ir vienīgais veids, kā cilvēkam būt labam? Tas ir viens no populārajiem, teiksim, argumentiem mūsdienās, un man atkal jāatbildnē, nu tas noteikti nav vienīgais veids, jā, bet nu kāpēc tad tur kāda reliģiska organizācija būtu vajadzīga? Apmulsums izriet no tā, ka cilvēki gan baznīcā, gan ārpus tās pieņem, ka kristietība un līdz ar to baznīca ir kāda sistēma, kuras mērķis ir panākt, lai cilvēks rīkotos pareizi, ievērot morālas normas. Pašas baznīcas to ir vairojušas un nostiprinājušas, apgalvojot, ka, piemēram, kristīgo baznīcu skolās vajag mācīt tāpēc, lai pēc tam nevajadzētu tik daudz cietumu. Ļoti bieži dzirdēts arguments mūsu pašu baznīcas pārstāvju izpildījumā. Nepārprotieties, tiešām ceru, ka kristīgā ticība motivē cilvēkus rīkoties ētiskāk, nekā viņš to darīt savas dabīgās motivācijas vadīts.
Taču kristīgās ticības mērķis nav morāli. Tas ir vērtīgs, taču tikai blakus produkts. Kristietības centrālais jautājums nav, kā cilvēkam būt labam, bet gan kā viņam izglābties Dieva pastarajā tiesā. Trešās gadsimta kartāgs bīskaps Kipriāns uz to atbild ar pazīstamo teikumu ārpus baznīcas nav pestīšanas. Edgars Rumba to skaidro šādi. Cilvēki ir atpestīti tad, kad tos uzņem baznīcā. Pestīšana nav iespējama bez pievienošanās baznīcai. Pievienoties Kristum un tikt iemiesotam viņa draudzē loģiski un laika ziņā nozīmē gluži to pašu. Kas meklē glābiņu no ļaunajiem gariem vai no mūžīgā soda, tam patvērumu sagādā Kristus baznīca. Glābties Kristu un nozīmē glābties baznīcā. Kas tic un top kristīts, tas nozīmē, kas ir uzņemts baznīcā, tas taps svēts. Iestāties baznīcā un kļūt atpestītam ir gluži tas pats. Aiziet no baznīcas nozīmē zaudēt katru pestīšanas cerību. Grēku piedošana un mūžīgā dzīvība ārpus baznīcas nav atrodama. Tik tālu Edgars Rumba. Kā jau sākumā teicu, šeit ir runa par ordināriumu, jeb par to, kas laika gaitā nemainās. Baznīca kā Kristus iemiesotā klātbūtne pasaulē ir primāra, tā pastāv no mūžības, tā nāk no Dieva un dodas pretī eschatoloģiskajai pilnībai. Mēs tā varam mēģināt iedomāties, ka baznīca no mūža laikiem, no tā laika, kad vārds bija pie Dieva un vārds bija Dievs, un par ko ir rakstīts Efeziešu vēstulē, ka Dievs jau pirms pasaules radīšanas mūs izredzēja, lai mēs taptu svēti Kristu Jēzu, ka no šīs preeksistences baznīca dodoties ceļā uz eschatoloģisko pilnību mūžībā, kādā laikā parādās redzama pasaulē, vēsturē. Tālāk. Nu jā, reliģiozi indivīdi tātad sadodoties kopā nespēja izveidot baznīcu, kā veido reliģiskas organizācijas. Baznīca netop, bet ir. Indivīds var tai pievienoties, bet ne to radīt. Neatkarīgi no savu locekļu skaita, baznīca vienmēr stāv kā kaut kas gatavs, kur var patverties. To arī saka Rumba. Un tāpēc visos laikos un visur, un arī mūsdienu Latvijā, baznīca ir tādā Edgara Rumbas atkal uzskaitījumā, kur gan viņš atsauc uz pēdējo gadsimtu ievērojumiem teologiem, baznīca ir inkarnācijas turpinājums. Ķermenis, kurā Kristus turpina dzīvot starp cilvēkiem, dievišķā logosa apgarots organisms. Baznīca ir noslēpums, tās būtība ir dievišķa mistērija. Pozitīvi dotā ārēji redzamā baznīca ir pārlaicīgās Dieva baznīcas sakraments. Nu, te varbūt tā drusku dīvaini, tas skan mūsu ausīm, jo mēs par baznīcu tā parasti nerunājam, bet tā jēga šīm apgalvojumam ir tāda, ka nu, kas ir sakraments? Tas ir sakraments, kur Dievs ir ņēmis kādas redzamas materiālas zīmes, un caur tām pasniedz cilvēkiem tiksim, dievišķas žēlastības, vispirmām kārtām jau grēku piedošanu. Ja mēs padomājam, kas tad ir pirmais, kas atbilst šai definīcijai, kā jums šķiet? Protams, tas ir pats Jēzus, Kristus, kur Dievs ņēma šo materiālo elementu cilvēka ķermeni un caur to pasniedz cilvēkiem visu žēlastību pilnību, tai skaitā arī grēku piedošanu un izpirkšanu. Un tāpēc baznīca kā Kristus ķermenis no šī skatu punkta viņa ir sakramentāla, tanī nozīmē, ka viņa spēja pasniegt sakramentus. Tikai tāpēc viņa spēja pasniegt sakramentus kā vakarēdienas, kā kristība, kā absolūcija, kā ordinācija. Es kā luterānis var noskaitīt četru šos sakramentus. Tālāk laikam strīpi ir novilkt mūsu apliecību rakstos.
baznīca ir svēto personu un iestādījumu sadraudze, communio sanctorum. Baznīca ir izredzēto pulks. Varētu pievienot vēl dažus atšķaidītākus spriedumus, netik varbūt pregnanti kā Rumba to saka. Baznīca ir vieta, kurā un vienīgi, kurā kristīgā reliģija dzīvo, ārpus kuras tā nav atrodama, jo tās daba ir būt iemiesotai tāpat kā Kristus bija un ir iemiesots. Baznīca ir vieta, kur notiek un attīstās kristīgā teoloģija. Kā raksta Edgars Rumba, kristīgs ir tas, kas pieder Dieva tautai. Un pie Pāvila mēs lasām, neviens nevar teikt, kungs ir Jēzus kā viens svētajā garā, bet svētais gars ir dots un darbojas baznīcā. Tātad teoloģija notiek vienīgi baznīcā, to, ko varētu nosaukt par kristīgu teoloģiju. Baznīca ir vieta, kurā un vienīgi, kurā tiek pasniegt Dieva žēlstības līdzekļus, svētā kristība, absolūcija, dievgalds, kur tiek ordinēti garīdznieki, kurus Kristus pilnvaro savā, darboties savā vietā, jeb, kā saka Melanchtons, vicēt loko Christi, un kuru svētdarbībām ir doti Dieva apsolījumi, kur tiek sludināts un mācīts Dieva vārds visu kristīgo, ticīgo priesteriskajā sapulcē, kurā tas nes augļus uz pestīšanu. Baznīca glabā un nodod tālāk iepriekšējo paaudžu ticības atziņu un lūkšanu mantojumu. Tā ir vieta, kur varam pļaut to, ko sējuši ticības tēvi un svētītās mātes. Un tas arī ir varbūt mūsdienās, kad mums ir lēti pieejams iespiestas grāmatas un internets pavisam bez maksas. Bieži vien mēs to palaižām garā, ka faktiski baznīca visos laikos ir bijusi. Nu, mācības glabātāji jau vairs, mēs varētu teikt, bibliotēkā viņi arī glabājās, bet, teiksim, pieredze un tradīcija tiek nodot tālāk dzīvā pieredzes caur baznīcas dzīvi. Es uzskaitīju tādus ordināriumu elementus, kas baznīca ir un paliek visos laikos. Un šie elementi nedrīkst iztrūkt baznīcas pašizpratnē arī mūsdienu kontekstā. Tāpēc būtiski atbildi uz jautājumu, kādēļ manās attiecībās ar Dievu pa vidu vēl vajag baznīcu, nebūs tādēļ, ka tā tu vari būt labs, tādēļ, ka baznīca ir veicinājusi mūsu civilizācijas attīstību, mākslu, izglītību, cilvēktiesības, ir veikusi grandiozu humanitāru misiju visā pasaulē un faktiski visu mūsu latviskā kultūra vide ir baznīcas veidot un iespaidot. Tā tomēr nebūs īstā atbilde. Bet gan Dievs pats ir izvēlējies veidot attiecības ar cilvēku caur Jēzu Kristu. Attiecības ar Dievu nozīmē, kā Pāvils saka, būt Jēzu Kristu, tātad tiem, kas Kristu Jēzu vairs nav pazudināšanas. Kas tas ir būt Jēzu Kristu? Kā cilvēks var būt Jēzu Kristu iekšā? Būt Kristu Jēzu nozīmē tur, kur viņš ir, ķermenī, kurā viņš ir iemiesots arī šodien, tātad baznīcā. Būt Kristu un būt baznīcā ir pilnīgi viens un tas pats. Baznīcas unikalitāte ir pieeja sakrālajam, tāpat kā pasaules plūdos unikāls bija nošķirsts. Šai pašizpratnei vajadzētu būt arī baznīcas pašprezentācijas pamatā un centrā. Tā nav tikai privilēģija, bet vispirmām kārtām jau degošs pienākums, tikpat degošs kā tas iemesls un nolūks, kurā Kristus iemiesojās – glābt dvēseles. Baznīca ir likta pasaulē, lai turpinātu Kristus darbu un fokusēties uz kaut ko citu. Nu, atceroties to piemēru, ko es teicu 18. Novembrī par Bataklānu teātra apšaudes laikā, tas būtu tā kā nomaskēt izejas durvis. Tad fokusēties uz kaut ko citu, nevis uz to, ko Kristus ir sūtījis baznīcu darīt un kāpēc viņš pats ir nācis. Ārpus baznīcas nav pestīšanas. Tas skan visai skaudri un īpaši grūti, godīgi sakot, to padara tas, ka palūkojoties uz baznīcu, to visu nemaz tā nevar uzreiz ieraudzīt, visu šo grandiozo, šo svēto būtību.
Gluži otrādi, tas, ko var redzēt, bieži liek šaubīties, vai tiešām šī būtu tā svētā, pārlaicīgā dzīvības baznīca, nu, kur mēs redzam, notiek tādas lietas, kur izskatās brīžiem nu, pavisam nepievilcīgi. Un šeit tad ienāk tas jēdziens par neredzamo baznīcu. Filips Melanchtons apoloģijā skaidro, kas ir neredzamā baznīca. Tātad patiesi ticīgie, kas ar ticīgu paklausīgu sirdi pareizi pasniedz un saņem evaņģēliju un sakramentus. Neredzama tā ir tādēļ, ka līdzās ir arī liekuļi, kas ārēji pieder baznīcā, jo dzird evaņģēliju, iet pie dievgalda un pat pārstāv patieso apliecību, taču viņi to dara bez ticības paklausības. Viņi nav Kristus locekļi, jo Kristus nedarbojas viņos. Viņi ir baznīcai piejaukušies, nevis tai pieder. Patiesi svēto klātbūtnes dēļ visu šo jaukto kopību sauc par baznīcu, un robeža starp vieniem un otriem cilvēkam nav saskatāma, tā ir saskatāma tikai Dievam, bet tā patiesā baznīcas sapris cilvēkam ir neredzamas. Tas tātad nenozīmē, ka ir divas baznīcas, viena redzama, viena neredzama. Mūsu kungam baznīca, kā jūs zināt, Kristus līgava, un Kristus nav bigāmists, jā, viņam bija viena līgava, viena sieva. Tikai viņa, teiksim, redzamā, neredzamā, tas ir viens dažādi veidi, kā paskatīties uz vienu un to pašu baznīcu. Un piederība neredzamajai baznīcai vienmēr notiek caur piederību redzamajai kopībai. Amerikāņu teologs Karls Walters raksta, redzamajā kopienā ir apslēpta neredzamā, patiesā tā sauktā ticīgo, svēto un dieva bērnu baznīca. Ārpus šīs redzamās aicināto kopienas izredzētie nav meklējami. Un tāpēc, kad šī baznīcas būtības skaudro secinājumu dēļ, tas meklētais apkārtceļš, nu es nepiedaru, teiksim, redzamajai baznīcai, bet es noteikti piederu neredzamajai baznīcai, tas, teiksim, pēc... Gan pēc Melanchtona, gan Valtera, gan arī citiem teologiem spriežot, tas nav korekts. Jo, nu, ja cilvēks, teiksim, ar savu dzīves veidu nav spējis ierakstīties pat redzamajā baznīcā, viņš nevar pretendēt uz to, ka pieder ticīgo svēto Dieva bērnu baznīcai. Izšķiroši svarīgais ir nevis dabūt pēc iespējas daudz cilvēku baznīcas solos, bet gan tas, lai viņus piepulcētu tiem, kuri ticībā ar paklausīgu sirdi pareizi sludina un saņem vārdu un sakramentus un iet pa svētapšanas ceļu. Pievēršoties tām propriuma daļām, tām mainīgajām, nu, tur varētu būt daudz dažādu lietu. Es faktiski gribētu tā tuvāk aplūkot tikai vienu. Tas ir baznīcas attiecības ar valsti vai plašākā nozīmē ar apkārtējo sabiedrību. Jaunajā derībā var ievērot divas līnijas – Jāņa un Pāvila līnija. Jā, teiksim, Jāņa vai tā johanneiskā līnija ir tāda, ka valsts ir nu, faktiski ļaunums, briesmas, kaut kas no kā jānorobežojas un jāmēģina pārdzīvot šo atrašanos valstī. Pāvila līnija ir cita, proti kristietis ir labākais pilsonis, kas rūpējas par labklājību. Ja, nav citas valsts varas kā tā, kas no Dieva. Dažādos politiskos apstākļos baznīca ir bijusi viena vai otra pieeja. Tā pauliniskā pieeja baznīca kā organisms aug, kamēr aptver un apvieno visu cilvēci. Arī valdnieki un valdības ir kristīgi un pieder baznīcai, un tas noved pie vai dzīvošana un kalpošana tādos apstākļos noved pie zināmas baznīcas pašizpratnes, kas visskaidrāk ir redzama lielajās baznīcās, kuras vēsturiski ir bijuši ļoti dziļi iesaistītas visās sabiedriskajās un politiskajās norisēs. Tās ir tautas baznīcas vai valsts baznīcas. Un šāda baznīca ir pieradusi pie domas, ka tais ir jāietver sevī visa tauta. Ja ne visa, tad nu 95% iedzīvotāji katrā ziņā.
Tā tiec būt maksimāli inkluzīva. Tā ir pieradusi pie ceļa rādītājas lomas, tā jūtas atbildīga par to, lai visai sabiedrībai norādītu labo tikumisko svētību nesošo ceļu. Šādu baznīcas sevis uztveri galvenokārt varēja novērot Eiropā, un tas man uzkrita, teiksim, esot kopā ar Zviedru vai Anglijas vai Vācu baznīcas vadītājiem, ka viņu tas skatījums uz lietām sevišķi, nu, kad sākās pirmie ceļojumi pēc atmodas, kad robežas atvērās, bija pilnīgi radikāli citādi uz lietām, nekā mēs bijām pieraduši skatīties. Johanneiskā pieeja valsts vai plašāk runājot pasauli ir pretiniece, kas uzspiež baznīcai un kristīgie tici, uzspiež baznīcai princips un tikums, kas ir naidīgi kristīgai ticībai. Tādēļ, kaut arī baznīca pastāv pasaulē, tai ar to nav nekā būtiski kopīga. No tās jāsargājas un jānorobežojas, lai izdzīvot. Spilgtākais piemērs droši vien no vēstures ir pirmie kristieši katakombās, vai mūsdienās varbūt tā varētu būt Ziemeļa Koreja vai stingrās islāma valstīs. Un tāda baznīca ir drīzāk ekskluzīva. Tā neuzskata par savu pienākumu spraust virzienus visai sabiedrībai un darboties, nu, vismaz kā partnerim visas sabiedrības interesēs ar valsti. Tai nav ambīciju skaitīt par locekļiem 95% iedzīvotāju. Baznīca daudz vairāk koncentrēsies uz savu biedru uzticamību un ortodoksiju, savu būtiskā satura saglabāšanu un savā iekšienē veidos savu subkultūru. Mans novērojums ir, ka baznīca, nu vismaz ar mūsu baznīcu man ir bijis tas novērojums, ka baznīca tā pārvietojas šiem, starp šiem pretpoliem atkarībā no tā, kā mainās apkārtējā situācija. To diezgan labi varēja Latvijā novērot. Latvijas luteriskā baznīca ir diezgan tādus laika ziņā līdzīgus posums dzīvojis ļoti atšķirīgos apstākļos. 20 gadus tā dzīvoja Latvijas brīvvalstī kā brīva tautas baznīca. Tas bija tas formulējums, kā mūsu baznīcas dibinātāji tēvi nu, bija jāizšķirās, kādai tad baznīcai būtu, vai valsts baznīcai, vai brīva baznīcai, vai kādai. Un tad viņi nolēma, ka Latvijas baznīca būs brīva tautas baznīca. Nu, tuvāk nepaskaidrojot, bet tas apraksta kaut kādu izjūtu, kāda viņa bija un gribēja būt. Tad 50 gadus kā vajāta vai apspiesta un marginalizēta kopiena. Pēc tam 5 gadus atmodas laika entuziasma apstākļos, kad luteriskā baznīca ļoti aktīvi iesaistījās politiskajās norisēs. Mācītājs Juris Rubens bija viens no ievērojamākajiem atmodas darbiniekiem. Viņš neaizmirstami uzstājās Tautas frontes kongresos, un no brīnums, ka kādā privātā sarunā viņš tā ierosināja, ka vajadzētu mūsu baznīcu pārdēvēt vienkārši par Latvijas baznīcu. Jo nu, mēs, baznīcas tauta un Latvija, taču esam viens. Un tas tiešām likās nu, tā normāli atmodas laikos. Un tad 90. Gadu vidū varēja sākt manīt noskaņojumu maiņu, vispirms medijos, tad politikā, pēc tam arvien vairāk sabiedrībā. Un pašlaik mēs dzīvojam, teiksim tā, pieaugoša postmodernisma vai transmodernisma apstākļos ar jūtamām ekleziofobijas pazīmēm. Viens no kilometru staviem šajā pārējā priekš mans bija politiķa Aleksandra Kirsteina teiktais kādā intervijā, kurā viņš sacīja, ka drīz kristīgās vērtības tiks aizstātas ar Eiropas vērtībām Latvijā. Salīdzinoši īsā laikā luterāņu baznīcā Latvijā ir notikušas pārmaiņas, kas citur, citās zemēs varbūt prasīja gadsimtus, lai tas tā norisinātos. Mums tas notika tādā ļoti pātrinātā tempā, un to varētu aprakstīt kā viļņus, pa kuriem baznīca sērfo, mēģinot atrast līdzsvaru starp Pāvilu un Jāni. No vienas puses būtu sāpīgi un traģiski pilnīgi novērsties uz Jāņa pusi, sakot, ka valsts ir pretiniece, ar ko mums nav būtiski nekā kopīga, gan no kā vajag norobežoties, nu ne tikai valsts, bet līdz ar to nu, pasauli vai laicīgā sabiedrība, vai nu, kā to varat sacīt. Jo nu, mēs mīlam Latviju, turklāt ne tikai zeme, bet arī valsti,
kuru paši palīdzējām atjaunot. Taču nav arī vairs tas laiks, kad varam tā no visas sirds teikt, davai būsim vienkārši Latvijas baznīca, jo mēs taču esam viens gan baznīca, gan sabiedrība, gan valsts. Paldies Dievam, mums Latvijā nav jāsaskaras ar vajāšanām un apspiešanu no valsts struktūras puses, taču publiskajā telpā un dažbrīd arī politikā ir diezgan skaidra tendence interpretēt satversmes pantu par baznīcas un valsts šķirtību, kā reliģijas izolēšana no sabiedriskajām norisēm. Tiek vērtas cietas tādas hermētiskas durvis, kurām tiek piedāvāta zelta atslēdziņa. Tā, kur jau pieminēja Aleksandrs Kirštēns, tas, ko tagad mēdz dēvēt par demokrātiskajām Eiropas vērtībām. Un es šeit negribu pelt vai pat vērtēt Eiropas demokrātiskās vērtības, kuras pat daļai arī ir nākušas no baznīcas, bet tikai norādīt, ka slēdzot ar šo atslēdziņu, vienlaicīgi nākas atslēgt savas baznīcas tradicionālo doktrīnu. Tas piedāvājums ir šāds. Jūs tiksit pieņemti mūsu vidū, jūs drīkstēsit būt partneri un piedalīties sekulārās sabiedrības dzīvē, ja pieskaņosit savu mācību, savu vēsti mums svarīgajiem principiem un vērtībām. Manā vērtējumā ir baznīcas, kas šo piedāvājumu ir pieņēmušas, to vadītāji ir izteikušies, esmu dzirdējis apmēram tā. Mēs kā tautas baznīcas sekojam savai tautai, ieklausāmies tajā un vēlamies būt tur, kur ir viņa. Kā jums tas izklausās? Nu, lietojot populāru kristiešu tēlu, nav jau nekā aplama, ja ganas ir pie savām avīm. Tā kā vēlēšanās būt blakus tautai ir tiešām visnotaļ brīnišķīga. Taču vai nav tomēr tā, ka gana uzdevums nav staigāt pakaļ, kur vien avis iet? Ja kādi ir aizklīdusi, ganas iet to meklēt. Kādēļ? Vai ne tādēļ, lai vestu atpakaļ? Un tad arī jāzina, uz kurieni vest atpakaļ. No otras puses ir jābūt pietiekami plašai saskaras telpai ar to, ko mēs saucam par ārpasauli vai par sabiedrību. Kā templī, jūs zināt, bija ārpagalms, un tad bija Izraēla pagalms, un tad bija vissvētākā vieta. Un svētajā vietā drīkstēja ieiet augstais priesteris, bet ārpagalmā varēja ienākt katrs. Un ārpagalms bija tāda kā tāda droša telpa, kur labi varēja vai justies un ienākt, augstais priesteris, piedošanu farizējs satikties ar pagānu, izrēlietis ar svešinieku. Un augstais priesteris noteikti arī ceļā uz svētā vietu gāja tur cauri. Tur bija vieta lielai dažādībai un droši vien nevienam vien aktīvam dialogam. Bet tomēr ārpagalmam bija jēga un tas varēja funkcionēt tikmēr, kamēr bija svētā vieta. Kamēr bija tā svētā vieta, kas arī bija galvenais magnēts un pievilkšanas spēks, kādēļ cilvēki vispār uz templi gāja. Iespējams, ka pievilcības slēpās tajā, ka tur bija tas pavisam citādais, nevis tas pats, kas uz ielas vai tirgus laukumā. Tieši tāpat kā neredzamā baznīca piešķir jēgu un pievilcību visai baznīcai. Zviedru teologs Svens Eriks Brods kādā lekcijā šeit pat, ne, tas bija Tallinā, teica, ka baznīcai jābūt piesardzīgai, inkorporējot idejas vai darba metodes, kuras ir radušās ārpus baznīcas un ir balstītas uz citiem principiem. Jo inkorporējot tās, baznīca riskē izmainīt ne tikai metodes, bet savu būtību, savu svēto vietu. Un tas skar beidzamo tematu, par ko es dažus vārdus gribētu teikt, un kas neizteiktā veidā varbūt ir šīs konferences apakštēma – baznīcas vienotība. No vienas puses, un priekš manis pats centrālais un galvenais eklezioloģiskais spriedums – eklezioloģija ir mācība par baznīcu. Tātad centrālais eklezioloģiskais spriedums ir tas, ka baznīca ir Kristus ķermenis. Un tas dod kaut kādu imperatīvu ekumeniskiem centieniem. Es parasti jautāju šo jautājumu, vai jūs redzējāt filmu Kristus ciešanas. Patik?
Tā grūti atbildēt, jā, varbūt patika nebūs īstais vārds, jā, bet tam bija iespaidīga filma, bet nu patika tur īsti nebija kam. Un kas bija visbriesmīgākais šajā filmā? Tas, ka Kristus miesa tika tā kapāta un saplosīta, vai ne? Tie skati bija tie, kuri tad cilvēkiem lika pat zaudēt samaņu un kādi esot pat miruši no pārdzīvojuma. Tad stādīties priekšā, ka baznīcas sašķeltība ir tāda baznīcas miesas vai ķermeņa saplosītība, un mēs nevaram nodoties eskēpismam un teikt, ka, nu, teiksim, tur tajā neredzamajā baznīcā, ja visi patiesie kristieši ir vienoti, ja, tur redzamajā baznīcā ir tā sašķeltība, netik vienkārši, ja, ka redzamā baznīca, tas ir neredzamā vienmēr atrodām redzamajā kopienā, un ja sašķelt ir ārējā kopiena, kaut kas nav kārtībā arī tajā iekšējā. No otras puses, ja par baznīcas vienotību vai pat apvienošanos var domāt kā par gabaliņu savienošanu puzli liekot, tad, ja, kas jūs zināt, puzli liekot, tos gabaliņus var salikt dažādi kopā. Viņi savienojas savā starpā, bet ir tikai viens veids, kas ne tikai savieno tos gabaliņus, bet ierakst viņus arī tajā kopējā bildē. Un tieši tas ir tas, kas to puzli likšanu paliek, padara tik ļoti lēnu. Atrast to vienīgo saskars punktu, to saslēgšanās punktu. Un arī ekumeniskais process, kā mēs zinām, dialogu risinās jau 100 gadu un vairāk, un vēl mēs neesam sasnieguši uzstādīto mērķi redzamu vienotību. Baznīcas var meklēt salikt kopā dažādos veidos, un baznīcas teiksim, sadarbojas vai apvienojas vai veido asociācijas pēc, teiksim, zemes, pēc valodas, pēc tautības, pēc kopīgas vēstures un citām svarīgām pazīmēm. Un daudz ko šādā veidā saliekoties vai sadodoties, asociējoties kopā var labu padarīt. Taču vienā, bet tā pazīme, vai pēc kuras tā baznīca var savienoties kopā tiešām patiesā vienībā un iekļauties ne tikai savā starpā, bet iekļauties visā bildē, ja vienā svētā katoliskā un apostoliskā baznīcā, pēc manām domām ir tas, ko varētu nosaukt par katolisko kodolu tajā. Un šeit nepārprotiet, es lietoju vārdu katolisks teoloģiskajā nozīmē, proti, tas ir, jūs zināt, ka senos laikos katoliskā baznīca bija sinonīms patiesējai baznīcai. Ja, tas nebija saistīts ar Romas katoļu konfesiju ekskluzīvi, bet nu, katoliskā baznīca būtībā ir tā visa Kristus baznīca pasaulē, patiesā Kristus baznīca. Tātad... Baznīcas ir sadalījušās teritorijās un konfesijās, taču daudzās no tām ir saglabājies katoliskais kodols, kas viņš ir dažkārt mainījušās, iegūši dažādas formas, bet ir daudzās baznīcās saglabājies tas kodols. Tā ir tā saslēga vieta, kas spēj savienoties patiesā vienībā. Un es esmu daudz domājis par to, un man atziņa gal galā ir tāda, ka luterāņu katoliskais kodols ir meklējams vienprātības grāmatā. Gan meklējot vienību ar, piemēram, Romas katoļu baznīcas, un es esmu pats personīgi runājis ar Romas garīdzniekiem, kas ir piedalījušies šajā ekumeniskajā procesā, un viņi uzsvēra, cik svarīgi ir viņam saprast, kam tad luterāņi īsti tic. Ja? Un tā kā Melanchthons rakstīja, mūsu apliecība ir katoliska un patiesa. Gan arī luterāņiem savā starpā, kā jūs zināt, konkordijas formula ir viena no vienprātības grāmatas sastāvdaļām, viņi ir uzrakstīti tieši ar mērķi, lai palīdzētu luterāņiem vienoties savā starpā. Tā kā varat man apstrīdēt par vienprātības grāmatu, es, teiksim, neuzreiz, bet kaut kādā zināmā laika posmā esmu pie tāda secinājuma nonācis, bet bez katoliskā kodola var notikt asociēšanās, bet ne savienošanās. Dziļa līdzība tam ir svētais vakarēdienas draudzē. Varbūt tur tās paralēles nevar novilkt tā precīzi, bet padomājiet par to, kas notiek draudzē pie svētā vakarēdiena. Mēs katrs saņemam Kristus miesu,
Kristus asins. Un tagad būs kaut kas, ko latviski ir grūti izstāstīt, man jāņem, lai to domu tās izteiktu. Angļu valodu palīgā es to dzirdēju no viena anglikāņa bīskapa Martina, kādā viņa atvadus prediķī faktiski. Viņš atcerējās angļu tādu dzējolītu vai pantiņu par Humpty Dumpty. Es pat tādu dzirdējuši. Nu, tad tā, ka Humptys Dumptys sēdēja uz mūra, un tad notika tas, ka viņš nogāzās no tā mūra, un acīm redzot saplīs gabalos, un visi karaļa zirgi, un visi karaļa vīri nespēja Humpty Dumpty salikt atpakaļ. Un tad tālāk šis bīskaps Mārtins turpināja, šeit tad, kad Kristus uzdeva mums baudīt svēto vakarēdienu, svinēt svēto vakarēdienu, viņš teica, dariet to mani pieminēdam. Un kā angliski ir pieminēt, tas ir remember. Remember. Tas ir, nu, mēs to tulkam kā atcerēties, bet padomājiet, tas ir tā kā antonīms vārdam dismember. Ko nozīmē dismember? Tas nozīmē sacirst, sadalīt gabalos. Remember būtu salikt tos gabalus atpakaļ. Tā kā dariet to mani pieminēdam. Jūs katrs saņemt šo gabalu, šo daļu no manis, un tagad remember me, salieciet mani kopā, dzīvodami savā starpā, tā, lai es tiktu jūsu dzīvē salikts kopā atpakaļ. Man liekas, tas ir tāds ļoti skaists apraksts, kas notiek svētajā vakarēdienā, un lai Dievs palīdz mums tādu sasniegt vienmēr, bet tas pasaka, to, ka baznīcas tā īstā vienotība ir tiešām mistiska, sakramentāla, nevis formāla. Es jau teicu, ka sinodē mēs apskatīsim dokumentu, kur būs vairāk par baznīcas pašizpratni. Šoreiz es gribētu varbūt vienu teikumu no šī projekta atcerēties, un tas ir, kā mēs gribētu sev redzēt. Redziet, ir tāda drusku tāda sedziņas staipīšana bieži vien starp baznīcām, ja, kur ir atvērtāk. Un es redzēju pat tādu reklāmu Facebookā, man liekas, ka tur kā draudz ielūdz cilvēkus, sevišķi tos, pie mums ir tiek pieņemt arī tie, kurus citur nepieņem. Es teiktu, ka tas atslēgas vārds ir būt atvērtiem visiem, priekš visiem, bet ne visam. Man laiks beidzas un varētu to drusku apcerēt, bet varbūt tā pašizpratne tiešām varētu būt tāda, ka baznīca Latvijā ir Kristus klātbūtne visā Latvijā, tiešām iemiesotā Kristus klātbūtne, kur ir šeit priekš visiem. Un nav neviena cilvēka, nevienam nav jāsasniedz 5% svētuma barjera, lai tik ienāktu baznīcā. Baznīca tomēr nav atvērta visam. Un tā nevar inkorporēt sevī to, kas skar un maina viņas šo te katolisko kodolu, viņas būtību, viņas sūtību. Un tas ir tas tādā ar lielu platu otu, kā es varētu izkrāsot šo priekšstatu, ceramo priekšstatu par mūsu baznīcu. Paldies, esmu iekļāvies laikā.